На одной волне с городом. Радио. Балтком. Katru trešdienu pēc pulkstens 13. klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc pulkstens 13. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LTD. Jā, labdien, tulīt mums Skype pievienojas Baltijas psihologu asociācijas priekšsēdētājs Janis Caiss. Labdien! Labdien! Jā, varbūt sākumā, kā jūs, kā profesionāls psihologs, vispār raksturotu sabiedrības noskaņojumu, nu, ņemot vērā visu to pēdējo informāciju, ko mēs saņemam, diemžēl tādu tragisku par arī COVID upuru skaitu, par tiem cilvēkiem, kas diemžēl inficējas ar COVID-u, kā jūs to varat raksturot? Situācija ļoti smaga, ļoti sarežģīta. Un visi cilvēki tomēr saprot vienu, ka ar COVID tomēr joki mazi. Dažādas cilvēku grupas neviennozīmīgi uztver visu informāciju, kura nāk, teiksim, pa oficiālajiem masmēdiem, un arī nāk, var teikt, individuālā veidā cilvēkiem tiek nosūtīta dažāda veida, izmantojot dažādas medijas informāciju par kaut ko tādu, kas ir noticis, protams, ārpus mūsu valsts. Un tā informācija parasti ir diezgan ļoti tāda, nu, nepatīkama. Jā. Ļoti, varbūt, agresīva uz to, ka iznākums ir diezgan bēdīgs. Un cilvēki ļoti individuāli uztver visu šo te informāciju no masmēdījiem, no tuviniekiem, no pazīstamiem darba kolēģiem. Un reakcija katram cilvēkam ir ļoti individuāla. Viendaļ cilvēku varbūt no sākuma ļoti bravūrīgi izturās. Ja skar ļoti tuvu cilvēku, cilvēku viedoklis krasi mainās uz 180 grādiem. Svarīgi zināt to, ka psihoemocionālais stāvoklis tomēr cilvēkiem ir mainījies diezgan strauji, protams, ne uz to labāko pusi. Un arī tas atsaucās ir uz to fizisko un garīgo veselību. Līdz ar to arī iznāk biežāk apmeklēt, cik tas ir iespējams, protams, šodien ārstus, psihologus, psihoterapeitus. Atkal tas viss atkarīgs no tā, cik cilvēks, teiksim, nu, finansiāli var ziedot savai veselībai. Arī tas moments šodien ir ļoti aktuāls, un mēs to visi lieliski saprotam. Tāpēc situācija ir diezgan sarežģīta. Vai jūsu prāt, kad, nu, pieņemsim, valdības sniedz kaut kādu oficiālu informāciju, jūsu varbūt kā psihologa ieteikums, vai viņiem jāmēģina, es nezinu, cilvēkus no vienas puses, es nezinu, sniedzot, protams, viņam objektīvu informāciju, nu, tā nobaidīt, un līdz ar to ar tādu bailam, nu, panāk kaut kādu ierobežumu ievērošanu, ja tomēr, nu, jāmēģina nomierināt cilvēkus. Jūsu prāt, kā vispār valdības vīriem un sievu jārīkojas? Ziniet, šeit jau varētu jau salīdzināt ar ģimeni, ja? Kad ir tētis un mamma, un viens ar pātagu, a otrs ar burkādu. Un varbūt atnāk vecmamiņa un vectētiņš un mēģina kaut kādā veidā, nu, sarunāt ar tiem maziem bērniņiem. Nu, var teikt tā, sabiedrība ir tie mazie bērniņi un valdība ir tie audžvecāki, ja tā var teikt. Un sarunāt par to, ka, nu, tomēr ir par sevi jāparūpējas, jāievēro konkrēti, var teikt, ierobežojumi, bet svarīgākais ir tas, ka šai komunikācijai jābūt ļoti regulārai, katru dienu pārdomātai un arī tekstuāli izsvertai un tādai aktuālai, lai cilvēks saprot, varbūt vienkāršākā valodā.
Ja tas notiek, to, kā mēs redzam, no pirmā dienas kopš pavasara, ja, tad jau šodien varbūt nebūtu tik dramatiska situācija, kā pie mums patreiz izveidojās mūsu valstī. Tāpēc svarīgi, kas varbūt uzsākt, izmantot kaut kāds speciālists šai jomā, kuri prot sarunāties ar cilvēkiem, jo te iet runa ne par vienu cilvēku, bet par visu sabiedrību. Kā uzrunāt šo sabiedrību, izmantojot varbūt tos psiholoģiskos pozitīvos piemērus un paņēmienus, lai cilvēki saprot un kaut ko dara priekš sevis. Bet jums, nu, varbūt arī, protams, kā profesionālam psihologam, varbūt kā vienkārši pilsonim, jums, jūs labāk, es nezinu, uztvertu informāciju, jeb aicinājumu, kad viņa nāk no valdības, no politikiem, vai kad kaut kādas autoritātes jūs uzrunā, jo mēs redzējam, kā pavasarī tas bija vērojams, kad, nu, pieņemsim Raimund Pauls, kaut kādi zinātnieki, nu, tādi cilvēki, kuram ir autoritātes sabiedrība. Viņi mēģina uzrunāt, kad, lai cilvēki to valka tas maskas vai ievēro divu metru, tas ir, kā labāk tomēr pasniegt šo informāciju? Šo informāciju labāk būtu pasniegt kompleksā. Būtu vismaz valdības pārstāvi, protams, kuri būtu spējīgi, nu, teiksim, spēcīgi runas vīri, un arī autoritātes sabiedrībā, kuri būtu var teikt, ar informāciju zinātniskā līmenī, ar informāciju tādā, var teikt, sadzīviskā līmenī, lai cilvēks saprastu no A līdz Z, ar ko tas sākās, kā tas turpinās, ar ko tas var noslēgties, un ko izdarīt, lai būtu visiem un katram konkrētam individam laba veselība. Lai pie tā, var teikt, nu, piestrādāt katru dienu, un cilvēks arī izmainīs savas, nu, ikdienas parašas, ieradumus, un vairāk rūpēsies arī par savu fizisku un garīgo veselību. Vai jūsuprāt, kā vispār vārai, ja tā varam teikt, jārēģē uz kaut kādam viltu ziņam tieši šajā laika, ja būs kaut kādiem, nu, aicinājumiem, nu, pieņemsim, nevalkāt maskas, kāpēc es jautāju, mēs jau zinām, kā tagad, nu, Saima gatavojas apspriest, varbūt to kriminalizēt aicinājumu, pieņemsim, neievērot to epidemiologisko drošību un sodīt pat, nu, cik es saprotu, kriminālu, teiksim, tā, ierosināt kriminālu procesu un tā tālāk. Kā jūs to vērtējat? Nu, kaut kāda ļoti smagi sodi attiecībā uz konkrētiem cilvēkiem, un tas jau, tā informācija izplatās arī sabiedrībā un ļoti plaši, ja kāds, teiksim, tik sākts ierosinās kriminālu procesu par, varbūt, maskas nevalkāšanu, tas jau nevisai labi atsaukties arī uz pāriem cilvēkiem. Jā, viena daļa baidīsies vairāk, viena daļa, varbūt, ar laiku mēģinās kaut kādā veidā, nu, atriepties, ja tā var teikt. Atradīs iegalnstu, kā var teikt, savas dusmas, izgāst uz to visu, nu, sekas nebūs labas. Tātad atkal ir jārunā sabiedrību, jādod kaut kāds konkrēts piemērus, kā izdarīt labāk, lai būtu visiem labi tiešām. Ja mēs runājam arī, nu, atgriežoties pie psihologiem, vai jūsuprāt, nu, pieņemsim, mēs zinām, ka dažas valstis, protams, ka mēs runājam par turīgām valstīm, ja, viņi pat piedāvā apmaksāt to psihologu palīdzību, jo mēs zinām, ka cilvēki atrodas tāda paša izolācija ilgstoša, ja mēs jau redzam, kas tagad notiek, jau, nu, pieņemsim, sabiedriska televīzija tagad veic tādu akciju, nu, pret vardarbību ģimene. Nonāca tik tālu, ka, nu, ģimene, kas tagad ilgi uzturas kopā, nevis mēģina, nu, salīdieties, bet, nu, notiek tie visi mēģinājumi pat ar vardarbību, teiksim tā. Kā jūs to vērtējat? Ziniet, varbūt tiešām tagad savstarpējās attiecības cilvēkiem, nu, parādās pavisam citā gaismā. Varbūt uzspēl tas, ko kāds vai otrs cilvēks sevi iekšā ilgu laiku slēpa no sevis nokārtējiem, un tas vienkārši tāds kā katalizators. Un tas, ka varbūt ir ģimenes, kurus patreiz pārdzīvo to krīzi, attiecībā uz to, ka pēkšņi notiek šķiršanās, teiksim, laulāto cilvēku šķiršanās tieši Covid laikā, tas ir tas, nu, nemžēl, nelabākais variants. Un tas, ka ģimenes varbūt arī iespējams, ka būs vairāk tās vardarbības, ka jau viens, teiksim, īpaši vīrietis ir
palicis bez darba, viņš kaut kādā brīdī nekontrolē savu rīcību, uzvedību un izgāzīs savas dusmas, varbūt uz saviem tuviniekiem, vai tie būtu bērni, vai tā būtu sieva. Nu, tas tas biedīgākais un skarbākais šodien. Tātad, tomēr valdībai varbūt jāmeklē risinājumu, kā piesaistīt speciālistus nu, plaši vairāk un ieguldīt zināmus līdzekļus, lai varētu tomēr cilvēkiem palīdzēt tieši, lai nebūtu, teiksim tā, smagi iznākumi ģimenes un attiecībās savā starpā. Mm-hmm. Tas varbūt arī būtu uz ielām, sabiedriskā transportā un arī veikalos. Mm-hmm. Ja mēs runājam par tiem sociālajiem tikliem, nu tagad mēs jau zinām, ka cilvēki saņem informāciju, par ko jūs teicat paša sakuma, jau dažādi, jā, ne tikai caur oficiāliem kanāliem, ne tikai caur televīziju un radio, bet arī ar tiem sociālajiem tikliem, Facebooka. Kā tur vispār jūsu prāt varbūt varat šo lietu ietekmēt, jo cilvēks diemžēl saņem sociālus tikos ne to pareizu un patiesu informāciju? Nu, diemžēl internetam piemīt tā raksturīga īpašība, ka viņš ir pieejams visiem, informācija tiek tiražēta, patiesa vai nepatiesa vai izkropļota, un katra cilvēka, var teikt, izglītības līmenis un arī loģiskā domašana vai izpratne ir ļoti dažādas. Ja? Ir viena daļa cilvēka, kur ļoti loģiski var ļoti skaidri saprast, kur ir tiešām viltuziņas, un pastāstīt saviem draugiem, tuviniekiem, radiniekiem, ka šī informācija tiešām melīga, tātad kādam tas ir ļoti vajadzīgs, lai šie meli izplatās tālāk. Bet, diemžēl, ir arī cilvēki, kuri akli tic, kas ir teikts, vai varbūt kas ir kaut kādā veidā uzrakstīts internetā. Nu, tad atkal iet runa par cilvēku izglītošanu, atkal iet runa par to, lai cilvēki nu, saprot vismaz vienkāršā līmenī, par to, kas ir balts un kas ir melns. Un kāds no tā var būt secinājums. Mm-hmm. Jā, varbūt vēl tāds jautājums, ja mēs runājam par visādām sazvērstības teorijām, kas arī parādās sociālos tikus, nu, varbūt par to, ka Covid ir kaut kāds izdomājums, jeb kaut kāda ir pasaules valdība, kas visu to izdomāja. Jūsuprāt, ja mēs runājam par tiem sazvērstības teorijām, tie, kas to izdomā, vai varbūt tas ir kaut kāda, nu, es nezinu, aizstāvības reakcija uz tiem negacijām, kas tagad ir Covid laika, cilvēki mēģina, nu, tā sevi nomierināt, kā redziet, nu, ir kaut kāda sazvērstības teorija, varbūt viņam kļūst vieglāk, ja tas, jūs domājat, speciāli domāts vispār. Nu, ziniet, runājot par tām sazvērstības teorijām, par tām valdībām, kuras, nu, teiksim tā, neviens reāli nav redzējis, neviens reāli nav dzirdējis, ja? No tas tāpat kā pasakas, ja, kuras mēs varbūt bērnībā klausāmies no saviem vecākiem par kaut kādiem tādiem, nu, mistiskiem pūķiem vai vēl kādu citu, ja, nu, atkal, ja tu atkārto diezgan regulāri un bieži, ja, nu, cilvēks tīri psiholoģiski var uztvert neviennozīmīgi. Un tad to tālāk informāciju izplatīt, var teikt, nu, ar savu, kas saka, piesitienā savu piegaršu citam cilvēkam, un tā informācija izplatās. Tātad atkal šeit ietruna par to, lai cilvēks nu, paskatās loģiski atkal. Ieslēdz savas prāta spējas un savu dzīves gudrību un pieredzi un saprot, nu, cik tā informācija atbilst tai realitātei. Man arī jārunā par to, kas ir konkrēti, kas ir praktiski, kas ir nu, šeit un tagad. Nevis tur kaut kur citur, un tad, kad prasa, nu, kādi ir tam pierādījumi faktiskie? Mm-hmm. Nav pierādījuma. Nu, nav pierādījuma. Mm-hmm. Tagad arī es, kad es biju nesen veicu tādu aptauju, lai saprastu, cik sabiedrība vēl uzticas oficiālu informāciju. Nu, diemžēl šī situācija ir diezgan bēdīga, jo salīdzinot, nu, pieņemsim to, kas bija pavasarī, nu, kur cilvēki patiešām vairākums tomēr uzticējas un ievēroja tos distancēšanu un tā tālāk, nu, tagad jau cilvēki neīpaši uzticas oficiālu informāciju. Ar ko, jūsuprāt,
to varētu, kā to varētu izskaidrot? Vai cilvēki ir noguruši no tiem ierobežojumiem, ja netic jau nekam? Tomēr cilvēki ir noguruši, ticība zūd. Un jo ilgāk tas posms turpinās, jo vairāk cilvēki tiešām pagriezīs muguru valdības oficiālajai informācijai, jo viņas ir ļoti mazi, viņa ļoti ir tāda dozēta, un viņa nenāk regulāri, un netiek izskaidrots lietas būtība paplašanāta veidā. Tātad šeit gribas vienkārši uzdot jautājumu, nu, vajadzētu, kur tad ir mūsu, nu, preses speciālisti, var teikt, kuri varētu tiešām ļoti plaši regulāri cilvēkam izskaitot. Ja cilvēkam izskaitot regulāri kaut kādu, nu, objektīvu informāciju, viņš saprot. Bet ja šīs informācijas nav un cilvēks nesēž taču visu laiku internetā, nesēž visu laiku pie televizoru vai pie radio, viņš tikai tā lokāli uztver to informāciju, un ja viņam tā lokāla informācija nāk ļoti maz un ļoti neregulāri, protams, ka cilvēkam komunicēt ar citiem, kuri arī to pašu, var teikt, uztver, rodas, nu, pavisam cita aina, kas tad notiek. Kas notiek kā vispār ar to. Cilvēks ilgi arī nevar būt spriedzē. Atcerieties, ka kad pavasarī viss sākās, tad no sākuma ļoti stingri ievēroja cilvēki, pēc tam pakāpeniski saka atslābt. Tad vispār neierobežojumi. Skaits bija, ka cilvēki vienkārši gāja lielās grupās un kaut ko atzīmē. Nu, to arī sākās. Jā, nu varbūt arī šajā ziņā varbūt trūks arī mūsu vārai konsekvencija, vai ne? Ja viņi kaut ko ierobežo, nu varbūt uzreiz ievies tos ierobežojumus tikti, nevis mēģināt to asti griezt, teiksim, pa gabaliņiem, ja? To var saprast, ka gribas uzreiz pateikt nē, tas tāpat kā atkal ģimenē. Mm-hmm. Man nav laika paskaidrot savu rīcību vārdos, jo es steidzos. Man jā, daudz darāmā, es pasaku, nē, nedrīkst, līdz ar to nedrīkst, bet kāpēc nedrīkst, kādā veidā, kā to vispār pasniegt atkal, kāds būs tam rezultāts un iznākums, bet vajag ieguldīt laiku, vajag ieguldīt resursus un cilvēkus, cilvēks labprāt to visu pats brīvprātīgi sāks turpināt un veidot, ja viņam mierīgā veidā visu paskaidro, un diezgan paplašanātā, var teikt, piegājienā. Nevis tā uzreiz. Ne, punkts, viss, ierobežojumi, tulīt, situācija bēdīga, nu cilvēks jau vispār nu, paliek pavisam neticīgs. Es vienkārši nesākšu to visu pildīt, jo man tas nepatīk, ar mani runā šādā veidā. Līdz ar to šo informācijas pasniegšanas veids ļoti svarīgs un būtisks, jūs saprāti, ja? Tas ir ļoti svarīgs un atkal svarīgi, lai būtu piesaistīti attiecīgi speciālisti, kuri prot pasniegt šo informāciju, kuri prot nu, komunicēt un cilvēks reāli iedvesmot. Nevis tā, ka viss ir slikti, pavisam bēdīgi, nu tad tagad gatavosimies vēl kaut kam sliktākam. Mm-hmm. Un ja šāda negatīva informācija pasniegta no valsts vīriem, pa plašiem kanāliem, nu tad saprotam, kāds ir vienai daļai cilvēku noskaņojums un kā tas atsaucās uz viņu veselību. Jā, droši vien jums taisnība, ja mēs tagad atceramies to uzrunu, kas ministra prezidents uzrunās svētdienas vakarā, no vienas puses, cik es viņu varu saprast, viņš mēģināja nu, emocionāli cilvēciski pateikt, ka nu, nav labi draugi, nu tā, kā viņš arī pateica, bet no otras puses tomēr nu, Latvijas iedzīvotāji nu, vēlas saņemt kaut kādu konkrētu informāciju, kada būs ierobežiem un galvenais, kada būs nu, valsts palīdzība, jo citādi, ja tu pasniec tikai informāciju, ka viss ir slikti un būs vēl sliktāk, ja, nu tad diez vai, ja, tie cilvēki, es nezinu, ieklausīsies. Tieši tā, jo ja atkal visi runā par to, ka jābūt plāniem kaut kādiem, ja? Cilvēks ir prezēt strateģisko plānu, pirmais, otrais, piektais, desmitais, ar konkrētiem mērķiem, konkrētiem laikiem, ar atbildīgām personām, kā tas ir izpildīts un kāds notiek tas saucamais monitorings, kas vispār vērtē to visu iznākumu un ko mēs sasnieguši. Atkal, ja mēs pieķeramies pie plusiem, ko mēs esam sasnieguši labu, tātad tā arī jāturpina. Bet mums jau nestāsta ne plusus, ne mīnusus. Mīnusu tik daudz, ka plusus mēs neredzam vienkārši.
kuras labi katras individuāli vai kopā visa sabiedrība ir veikuši pa šo laiku kopš pavasara perioda. Jā, jo principā, cik es saprotu, katru nedēļu mēs gaidām no valdības kaut kādu pārsteigumu. Jā, kaut gan pārsteigumam nav jābūt un jūs pareizi teicat, varbūt plašu informāciju, pēc iespējas plašāku informāciju jāsniedz sabiedrībai. Jo viena daļa cilvēka tiešām dzīvo lielā stresā, gaidot otrdienu un piekdienu, tas ir tās divas dienas, laikam, nedēļā, kad mēs gaidām, nu kas būs? Kas būs cilvēkiem, kuriem ir bērni skolā, aizliegs, neaizliegs, vairāk vai mazāk ierobežojumi? Un kas būs piekdiena? Ļaus iet veikalos, neļaus brīvdienās iet veikalos, un tā tālāk. Tātad cilvēki negaida plusu, negaida kaut ko labu, bet viņi gaida atkal to sliktāko informāciju, no tātad kāds viņam var būt psiholoģiski veselīgs dzīvesveids, un kā viņi var justies? Jo šodien reāli viena, var teikt, slimība liela, tā ir Covid slimība. Viss pārējais ir aiz borta palicis. Kaut gan cilvēki izdažādas, jā. Jā, garīgi vai fiziski sāk slimot, un tā slimības, protams, rodas ne uz līdzenes vietas, bet tā nelabā informācija viņi jau iespaido cilvēkus. Jā, vēl runājot par to informācijas pasniegšanu, nu tagad valdība doma varbūt patiešām sākt veidot kaut kādu informācijas kampaņu, arī piesaistot, kā mēs jau runājam, tas autoritātes, un tad mēģināt šiem cilvēkiem pazīstamiem, kuriem sabiedrība uzticas, nu mēģina veidot kaut kādu jaunu politiku, jā, tiem visiem ierobežojumiem. Vai jūsuprāt, tas ir pareizi rīcībā kaut kādam informācijas kampaņam kaut ko paveikt? Redziet, ja ir vārds kampaņa, ja uzreiz pēkšņi kaut kāda jauna parādās lavīna ar atpazīstamiem personāžiem, cilvēks, prot, atkal būs ļoti, ļoti skeptisks, tāpēc, ka viņš aiz tā visu kaut ko izdomās, tur kaut kas nav kārtībā, aiz tā visu kaut kas slēpjas, nevis ir labs, ja? Jo pirms tam bija klusums, un tagad pēkšņi mums te dod pazīstamus personāžus, atpazīstamus cilvēkus, cienējums cilvēkus sabiedrībā, kad viņi sāk stāstīt it kā mums zināmas lietas, un otrs moments, vai visi šie cilvēki ir tik erudīti un labi runas vīri, kuri varētu to visu skaidru un gaišu pateikt cilvēkiem. Tā un šitā. Tātad atkal rotas jautājumi, tikai tāpēc, ka tas notiek neregulāri. Tātad tie runa varbūt, ka lai tas būtu dozāti, bet regulāri. Nevis tā, ka liela kampaņa, kampaņa beidzās, klusums, aha, rezultāti nav, no tad vēl lielāka kampaņa izveidos, uzsaks. Tāpēc šeit atkal, kā cilvēki to visu uztvers? Un kāds būs rezultāts? Kāda būs viņu pozitīvā darbība? Pie tam, nu, cik es saprotu, vajadzēs vēl vienu kampaņu, kad tomēr beidzot vakcīna nonāks līdz Latvijai. Nu, cerams, mēs ceram, ka tā būs. Varbūt janvarī, varbūt februārī. Es domāju, ka būs jāveic vēl viena kampaņa, lai nu, cilvēkam izskaidrot un pārliecināt par to vakcināciju. Jā, tagad jau tomēr daudz informācijas cirkulē arī par vakcīnu, ja cilvēki paliek varbūt vairāk farmācijas jomā, tā, nu, mazliet pa virsu izglītotāk nekā agrāk, jā. Un varbūt viņi sapratīs, ka cik reāli ir vajadzīgs laiks, lai izstrādātu drošu, var teikt, 100% vakcīnu, un cik, teiksim, laika vajadzēja, lai šo vakcīnu izstrādātu. Tās, teiksim, tās ārzemju firmas lielās farmaceitiskās, kuras izstrādāja un kuru reģistrācija tagad patreiz notiek Eiropā. Un te būs liela sarežģījumi, jo daudzās valstīs, ja mēs viens maz lasam vairāk nekā pusi iedzīvotāju, ļoti skeptiski izturās pret vakcinēšanu, pat, var teikt, bez maksas un brīvprātību. Tā kā jā, būs liela doma zīme. Jā, un to mēs zinām, kā arī visādas sasvērstības teorijas, ka vispār nevajag vakcinēties ne pret infekciju, to arī, cik es sapratu, diezgan bistama tendenci. Jā, tieši tā. Tā kā šeit atkal, kāda būs, teiksim, valdības rīcība attiecībā uz vakcinēšanos, ļoti grūti pateikt. Ļoti grūti pateikt, un kā tas viss attīstīsies, un kā cilvēki reaģēs, jo skeptiski. Tisku cilvēku varbūt būs vēl vairāk.
Ja mēs runājam vispār arī par sēkam, kas būs, kad nu, tā šī pandēmija beigsies, nu, ceram, ka tā tomēr agribai vēl, teiksim, šis brīdis pienāks, kad nu, nebūs tik, COVID nebūs tik izplatīts, ja. Kādas varētu būt psiholoģiskas sēkas stalojošas? Nu, pieņemsim, ja tagad nu, ģimene notiek tie visādi konflikti un pat vārvdarbībā varbūt... cilvēki nolēmā izšķirties, nu, kas būs pēc tam? Ziniet, tas process patreiz tiešām neparagnozējams. Tas, ka cieši katrs cilvēks individuāli atkarībā no dažādiem faktoriem, ģimenes arī cieši, un arī tas, ka viens otrs cilvēks tomēr no tā visa, var teikt, no tās informatīvās lavīnas un no tā, kā viņam vai viņai dzīvē iet, un varbūt viņš arī vai viņa nu, atvadās no šīs fiziskās dzīves, arī tādu gadījumu ir daudz noteikti pasaulē. Skaidrs, ka viņus īpaši tagad nu, dramatizēt un to statistiku parādīt visiem, nu, nav tas labākais moments, bet tad, kad viss varbūt pakāpeniski noslēgsies tā visa pandēmija, tad jau it kā būs tā, kā uz liela tāda lauka, nu, tad mēs skatīsimies, cik tad ir kritušie, cik tad ir cilvēki psiholoģiski garīgi, var teikt, psihoemocionāli cietuši no tā visa. Nu, tas tāpat kā kadreiz, nu, kara laikā, nu, pēc kara, kad karavīri atgriezās mājās, un viņam bija dažādas, var teikt, veselības problēmas, fiziskajā un garīgajā jomā. Mēs zinām, kā bija tagad armijas... karavīriem pēc lokāliem kariem pasaulē. Cik daudz, ka 10-20 gadus, varbūt 30, pat pēc Vietnamas kara, teiksim, karavīri, virsnieki, smagis, var teikt, cieta psiholoģiski. Viņa bija spiest apmeklēt i ārstu psihoterapeitu, i psihologus, i vēl citus, var teikt, medicīniskos. Mm-hmm. virzienus, lai tikai nu, uzturētu savu veselību. Tātad tas tomēr atsaucās uz katru cilvēku veselību. Vai jūs prāt sabiedrībai palīdzētu, ja, pieņemsim, valdība ne tik daudz runātu par tiem ierobežojumiem, protams, par tiem jārunā, tas ir skaidrs, bet arī vairāk arī informēt sabiedrību par tiem nu, palīdzības veidiem, ko valdība nu, gatavojas sniegt cilvēkiem, jo, nu, pieņemsim, aizvakar arī bija tāda solījuma, ka nu, otrdien valdība pieņems ne tikai tos ieviesīs, ne tikai jaunus ierobežojumus, bet būs vairāk konkrētības, nu, kā viņi palīdzēs finansiāli, bet nu, tā šī informācija izpalika. Mēs tikai dzirdam, ka būs jauni ierobežojumi, bet par jauniem palīdzības veidiem nekā. Nu, šeit, protams, ļoti grūti pieņemt to, ka no viņiem tiek prasīts ļoti daudz, lielā atbildība, un vienmēr otrs jautājums. Kas man būs? Es visu izdaru, esmu bez darba, kā viens otrs, var teikt, patreiz saka, bet kas man par to būs? Es gaidu, nevaru sagaidīt, vismaz kaut kādu atbalstu. Es esmu pieteicies atbalstam, bet atbalsta nav. Un cilvēkos tas rada arī diezgan smagas, var teikt, nu, psihofizioloģiskas problēmas, stress, bet tam tas viss atkal atsaucās uz veselību, uz viņa noskaņojumu, uz viņa, var teikt, attieksmi pret valdību, pret saimu. Līdz ar to, jā, te būs atkal kaut kāda... Reitingi atkal būs kritums, var teikt, uzticības kritums valdībai un saimai. Un ar cilvēkam atkal jārunā ļoti konkrēti. Kas ir izdarīts? Kāds ir plus? Jo mēs patreiz plusu, kaut kādu maziņu, kaut vai plusu, mēs nedzirdam un neredzam. Jo cilvēkam vajadzīgi tomēr kaut kas, kaut kāds starīts, var teikt, tā tuneļa galā. Jo, ja nebūs tas plusiņš, nu, pie kā viņš var pieķerties? Pie tā, ka visu laiku būs ierobežojumi, a kad būs tad nākamie, ja būs tas, tie rādītāji nekritīsies un tiešām nebūs labāk cilvēkiem ar veselību. Tie, kuri ir saslimuši un tie, kuri ir aizgājuši, diemžēl. Tas proporcionāli pieauga, var teikt tā. Varbūt tāds pēdējais jautājums varbūt par tiem, par bērniem un pusaudžiem, kas tagad vēl labāk nekā pieaugušie, strādā un zina, pārzina šo visu datoru un internetu un, protams, ka aktīvi arī
to kaut ko dara sociālus tikus, ja? Vai tu jābūt kaut kādai speciālai pieejai, varbūt vecākiem jāskaido, ka nu, tu redzi, ka šī informācija, kas ir interneta, nevienmēr tur ir viss patieši un tā tālāk, varbūt tur arī kaut kādas viltu ziņas un mēli, un kā vispār jauniešiem jārēģi? Jā, šodien tie bērni savā starpā ļoti daudz komunicē, tad, kad nav viņiem nodarbības skolā. Tagad vecākās klases, nu, laikam jau sākot ar piekto, sāk jau tikai attālināti, bet viņiem ar laiku ļoti, ļoti gribēsies komunicēt savā starpā. Tas viņiem pietrūkst visiem tiem bērniem. Tad viņi vai nu, iet uz to datoru, iekšā sēdēt, spēles spēlēt, varbūt daļai aizmirstās. Un šeit arī liela ir vecāko loma. Jāatrod laiks, lai bērnam tiešām izskaidrotu visu to, ko viņi redz, dzird un saprot no tās situācijas, kurā mēs visi patreiz visi atrodamies. Tad šeit atkal tikai vecāki var reāli, praktiski, nu, savā, var teikt, zināšanu līmenī, dzīves prakses līmenī, komunicēt ar saviem bērniem. Mhm. Varbūt vēl tāds pavisam pēdējais jautājums. Nu, tomēr, ja mēs runājam tieši ar jums kā psihologu, jūsuprāt, vai tagad pēc šīs krīzes, nu, varbūt cilvēki vairāk uzticēsies arī specialistiem, un ja ir kaut kāda problēma arī, nu, pēc šī visiem Covid-a briesmam, problēmas ģimenē, varbūt patiešām nekautrēties un griezties pie psihologi, tā kā tas notiek visur, es nezinu, nu, rietumos vismaz, ka gandrīz katra ģimene ir kaut kāds psihologos, psihologs, gandrīz kā zobārsts, jā, ja vispār ģimenes ārsts. Ja jūs domājat, ka tik ātri tas vēl nebūs? Protams, tik ātri tas vēl nenotiks, jo mēs tomēr dzīvojam tikai pa visam 30 plus gadus citā situācijā, un viena daļa saprota redz, kā tur ārzemēs tiešām ir savs ģimenes psihologs, ģimenes psihoterapeits, vai ģimenes psihiatrs, kā tas ir nepieciešams, un nav tā, ka kāds griežas pie šī speciālista un liekas, ka viņam ar galvu nav kārtībā. Bet arī citus, var teikt, aktuālākos viņa dzīves momentus. Tā kā šeit vēl jāpaiet kaut kādam laikam, protams, grupu pateikt, cik tas prasīs, jo mums sava, var teikt, nu, īpaša mentalitāte. Mēs labāk paši saspiedīsimies ciešāk vai ar sevi ierausimies un paši pārdzīvosim, bet neiesim pēc palīdzības pie kāda cita speciālista. Tā kā šeit nu, viss prasa laiku, tikai laiku. Tātad. Paļausimies uz citiem, kas ir mums blakus, lai šie cilvēki arī mums palīdz. Kad vajadzēs, mēs arī viņiem palīdzēsim. Labi, paldies jums, Janis Caits bija mūsu ētera caur Skype. Paldies jums liels. Paldies, lai visam veselība. Jūs klausāties Radio Baltkom.